Šajā sērijā redzēsiet Svētās Helēnas salu un Francijas imperatora Napoleona I pēdējo dzīvesvietu. No Keiptaunas Dienvidāfrikā jahta Milda burāja uz vairāk nekā 1800 jūdžu attālo Svētās Helēnas salu. Ceļā pagāja 16 dienas. Devāmies prom no Dienvidāfrikas ar patīkamu sajūtu. Bijām vinējuši derības un apņēmuši Horna un labās cerības ragu pirms gadu mīs. Tagad mūsu ceļš ved uz mājām. Garo pārgājienu pāri Atlantijas okeānām no Keiptaunas uz Gambiju bijām sadalījuši divās lielās daļās, piestājot nelielās salās. Viena no tām bija Svētās Helēnas sala, bet otrā debesbraukšanas sala. Negāja tik gludi, kā plānojām. Jau kādas 100 jūdzes no Keiptaunas uzpūta stiprāks vējš un mūs piemeklēja nelaime. Notrūka mūsu bukšpita atsaite. Par bukšpitu sauc pagarinājumu jahtas priekšā. Tas notur mastu konstrukciju stingrā atsaitē. Jau otro reizi mēs piedzīvojam avārijas situāciju, kuras laikā mēs varējām zaudēt mūsu abus mastus. Šāds negadījums varētu mūsu ceļojumam pielikt punktu, jo jahtu bez burām ir grūti vadīt, un nevienmēr motors var līdzēt. Bet paldies Dievam! Vējš un vilnis bija labvēlīgs, un pēc kādām 5 stundām sasniedzām Dienvidāfrikas krastus. Piestājām mazā ostiņā, kur pēc kartes apraksta varēja veikt sīkus remontdarbus. Mums apkārt riņķoja gan mazas, gan lielas jahtas. Burātāji uzzinājuši par mūsu nelaimi, laipni palīdzēja ar informāciju. Detalizēti noinstruēja, kā un kur dabūt remontam nepieciešamās detaļas. Instruktāža bija ļoti interesanta, un īsumā tā skanēja tā. Izbrauciet krastā un dodieties uz burātāju veikalu. Ja gadījumā tas ir slēgts, tad šķērsojiet tuvējo laukumu un nostājieties pie maizes veikala ar skatu uz baznīcu. Ap 10:00 no dievnama dosies cilvēki, un starp tiem būs liela auguma vīrs, kurš izskatīsies pēc jūrnieka. Viņš arī ir veikala īpašnieks, un pie viņa var iegādāties visu burāšanai nepieciešamo. Noklausoties šo stāstu, mani pārņēma pamatotas aizdomas, ka burātāji dzen joks un stāvēsim šeit, Dienvidāmerikas mazā ostiņā, vēl ilgāk nekā Brazīlijā. Tieši brazīliešiem ir tendence stāstīt, ka drīz viss notiks, bet tikai rīt. Tādā veidā viņi nomierina tavu darboties gribu, bet vēlāk, kad atklājas meli, atkal uzsāk stāstīt stāstus par rītdienu. Šai kaitei ir pat nosaukums – Maņanas sindroms. Maņana tulkojumā nozīmē rītdiena. Tomēr holandiešu pēcteči mani pārsteidz. Mūsu ekspedīcijas vadītājs Māris pēc kādas stundas ieradās ar visām nepieciešamām detaļām, un bocmanis Aldis ķērās pie darba. Tiešām, šejienes cilvēki ir izpalīdzīgi un precīzi kā Šveices pulkstenis. Mūsu bocmaņa zelta rokas remonta darbus veica pāris stundās, un atkal devāmies uz mūsu nākamo pieturas punktu. Ja tu esi sarkanajām garām, tad pa labi. Mūsu uzmanību piesaistīja kāda peldoša boja. Nolēmām, ka tā mums nākotnē varētu noderēt. Nemaz nav tik viegli pat mazā vilnī satvert peldošu bumbu. Šāds piedzīvojums atsvaidzina garo ceļu pāri Atlantijas okeānam un padara ikdienas rutīnu interesantāku. Bet ja nu pie bojas ir piesieta dārguma lāde,
Naivi jokojoties sapņojām. Jāpiebilst, ka mierīgos laika apstākļos dzīvē uz jahtas ir meditatīvs raksturs. Viss norisinās lēnām un bez steigas. Katrs lasa savas grāmatas un nodarbojas ar sev uzticētiem darbiem. Komunikācija nav īpaši dinamiska, un tikai kāda ziņa no dzimtenes, kur saņēmām caur elektronisko pastu, izsauc vētraināku diskusiju. Jau no pirmās ceļojuma dienas uz jahtas Mildi ievērojam ekoloģiskās normas un atkritumus jūrā nemetām. Viss, ko okeāns, tēlēni izsakoties nevar sagremot, tika glabāts līdz nākamai ostai. Bet gadījumos, kad ostas ir ļoti tālu, tika sadedzināts mūsu grillā. Kā mēs saucām mēslu dedzināmo bunduli, kuru bijām paši sameistarojuši no veļas mašīnas iekšējās rotējošās tilpnes. Ekoloģijai jābūt ekoloģiskai, mēdzām jokot uz jahtas. Beidzot, zāliņā tika uzvilkts Anglijas karogs, kas liecināja par drīzo sauszemes tuvošanos. Tālumā jau bija redzama vientuļa Svētās Helēnas sala. Svētās Helēnas sala ir 122 kvadrātkilometrus liela un atrodas Atlantijas okeānā aptuveni pusceļā starp Dienvidameriku un Āfriku. Tā ir viena no attālākajām apdzīvotajām vietām pasaulē, jo līdz tuvākajai kaimiņienei, Debesbraukšanas salai, ir vairāk nekā 1000 kilometru, bet līdz Āfrikas krastam jāmēro gandrīz 2 tik garš ceļš. Sala ir vulkāniskas izcelsmes, un tās krasta līniju veido lielākoties augstas un stāvas klintis. Noenkuroties iespējams tikai pie Jamestownas, salas vienīgās pilsētas un ostas. Svētās Helēnas sala kopā ar Debesbraukšanas salu un Tristana da Cunhas salām veido 413 kvadrātkilometru lielu Lielbritānijas aizjūras teritoriju. Tās pilnais nosaukums ir Svētās Helēnas sala un piederīgās teritorijas. Tai ir karalienes iecelts gubernators, kā arī sava likumdošanas padome un izpildu padome. Debesbraukšanas sala un Tristana da Cunhas salas ir administratīvi pakļautas Svētās Helēnas salai, bet tām ir arī savas iekšējās pārvaldes struktūras. Oficiālā valoda salās ir angļu, un tajā runā visi 7,5 tūkstoši iedzīvotāji, kaut gan tikai 1/4 daļa no viņiem ir angļu ieceļotāju pēcteči. Puse iedzīvotāji ir afrikāņu izcelsmes, bet pārējie ir ķīniešu tautības. Vairākums salinieku ir anglikāņu draudzes locekļi, taču pārstāvēts ir arī citas kristīgās konfesijas, piemēram, katolicisms un baptisms. Salu atklāja portugāļu jūras braucēji 1502. gada 21. maijā, tieši imperatora Konstantīna lielā mātes Helēnas dzimšanas dienā. Viņai par godu tā nodēvēta par Svētās Helēnas salu. Pēc 100 gadiem sala jau bija labi zināma citu Eiropas zemju jūrniekiem. Kuģi te piestāja atceļā no Āzijas, lai papildinātu saldūdens un barības krājumus, kā arī lai veiktu remontdarbus. 17. gadsimtā par valdīšanu salā cīnījās briti ar holandiešiem. Līdz 1659. gadā tā nonāca Britu Austrumindustrijas kompānijas īpašumā. Salā tika novietots garnizons un uzcelts forts, kam deva nosaukumu Jamestowna, par godu toreizējam Jorkas hercogam un nākamajam karalim Džeimsam II. Britu Austrumindustrijas kompānijas valdīšanas laikā sala piedzīvoja ekonomisku uzplaukumu. Ik gadu to apmeklē tūkstošiem kuģu, kas salā atstāja prāvas naudas summas. Pēc kompānijas sabrukuma 1843. gadā
Svētās Helēnas sala kļuva par britu troņu koloniju, bet tās ziedu laiki palika pagātnē. Līdz ar Suecas kanāla atvēršanu 1869. gadā mazinājās ostas ienākumi, jo vairāk tika izmantots jaunais jūras ceļš. Vēl viens trieciens salas ekonomikai bija mākslīgās šķiedras izgudrošana pagājušajā gadsimta 60. gados. Salas ekonomika balstījās tikai uz vienu industriju – Jaunzēlandes līnu audzēšanu un pārstrādi. Kad šai eksporta precei zuda pieprasījums, salinieki zaudēja galveno ienākumu avotu. Mūsdienās Svētās Helēnas salas ekonomika ir lielā mērā atkarīga no Lielbritānijas finansiālā atbalsta. Vietējie pelna iztiku, nodarbojoties ar zemkopību, zvejojot, audzējot lopus un pārdodot amatniecības izstrādājumus. Zivis, saldētas, kūpinātas un konservētas tiek arī eksportētas. Ar laiku iespējams varēs eksportēt arī svaigus produktus un ziedus, bet pagaidām tas nav iespējams salas izolētības un atbilstoša transporta trūkuma dēļ. Eksportēta tiek arī kafija un medus. Nozīmīgs ienākuma avots ir salās izdotās pastmarkas. Tomēr ierobežoto darba iespēju dēļ aptuveni 25% salinieku spiesti meklēt nodarbošanos citur. Netālajā debesbraukšanas salā, Folklendu salās vai arī apvienotajā karalistē. Tūrisms sniedz tikai nelielu ieguldījumu Svētās Helēnas salas ekonomikā. Tā attīstību varētu veicināt gaisa satiksmes nodrošinājums. Pašlaik turistu interesi Svētās Helēnas salai piesaista galvenokārt fakts, ka šeit savus pēdējos dzīves gadus izsūtījumā pavadījis Francijas imperators Napoleons I. Tomēr sala turistiem var piedāvāt ne tikai ekskursiju pa Napoleona muzeju, šeit ir patīkams, mērens silts tropu klimats, skaistas ainavas un iespējas nodarboties ar dažādiem ūdens sporta veidiem. Salas viesi var doties pārgājienos un baudīt eksotisku dabu vai apskatīt 18. un 19. gadsimta arhitektūras paraugus. Džeimstauna bija jauka, neliela pilsētiņa ielējā starp stāvām bazalta klintīm. Interesanti, ka Svētās Helēnas salā ir sava nauda, kas vērtībā atbilst Lielbritānijas bankas zīmēm. Tā arī to sauc Svētās Helēnas mārciņa vai penijs. Nomināli tāda paša kā Anglijā. Stāstīja, ka šīs salas nauda ir oficiāli jāpieņem visās Anglijas bankās, bet par to mums vēl būs iespēja pārliecināties personīgi. Ceļojuma 19. mēnesī jahta Milda atradās Atlantijas okeānā pie Svētās Helēnas salas. Turpinājumā redzēsiet mājas, kur Napoleons I pavadīja savas dzīves pēdējos gadus, kā arī vietu, kur slavenais imperators tika apbedīts. Ceļojuma 19. mēnesī jahta Milda atradās Atlantijas okeānā pie Svētās Helēnas salas. Džeimstaunā apmeklējām vienu no interesantākiem cietumiem, ko kādreiz biju redzējis. Šajā cietumā nebija redzams neviens apsargs. Stāstīja, ka cietumsodu te izcieš divi notiesātie. Viens esot slepkava, bet otrs vienkārši nemieru cēlājs. Abus apcietinātos laiku pa laikam apmeklē policisti no pretējās ielas pusē atrodošā policijas iecirkņa, atnesot tiem ēdienu un dzērienu. Caur durvīm, kuras bija aizžogots, varēja redzēt tikai īsu koridoru. Paši cietumnieki laikam bija devušies diendusā uz savām kamerām. Bet Svētās Helēnas sala ir palikusi slavena ar citu ieslodzīto, kur šeit mitinājās 19. gadsimtā. Svētās Helēnas sala tās ģeogrāfiskā stāvokļa dēļ vairāk kārt noderējusi Britiem par vietu, uz kuru nosūtīt savus ieslodzītos. 20. gadsimta sākumā šeit tika nometināti vairāk nekā 6000 angļu būru kara gūstekņi, pirms tam šeit piespiedu kārtā uzturējās Zulu nācijas vadonis Dinu Zulu, bet visslavenākais trimdnieks Svētās Helēnas salas vēsturē ir Francijas imperators Napoleons I.
Pēc tam, kad Napoleonam bija izdevies atgriezties Francijā no izsūtījuma Elbas salā, Eiropas varenie vairs nevēlējās riskēt un izvēlējās drošāku vietu sakautā imperatora nometināšanai – salu tālu okeānā, kur stāvas un nepieejamas klintis sargā pret iebrucējiem gluži kā neieņemams cietoksnis. Angļi vēl salu papildus pamatīgi nocietināja, arī šodien visapkārt salai var redzēt lielgabalu rudetes, un katrā šaušanai piemērotā vietā no lavas bluķiem mūrētā brustvērā stāv 19. gadsimta lielgabali. Sardzes posteņi bija gan uz sauszemes, gan jūrā. Angļi pārņēma savā kontrolē arī debesis braukšanas un Tristana da Kuņas salas, lai franči tās nevarētu izmantot kā bāzi uzbrukumā Svētās Helēnas salai. Apmeklējām muzeju, kur varēja aplūkot dažas mantas, kuras bija piederējušas Napoleona sekotājiem. Izrādās, ka Bonapartam brīvprātīgā izsūtījumā bija devušies līdzi ar viņu tuvākie draugi un pielūdzēji. Arī sievietes, kuras bija pārņemtas ar mīlestības jūtām pret kareivīgo imperatoru. Kad 1815. gada oktobrī Napoleons ieradās Svētās Helēnas salā, viņam paredzētā māja Longvudā vēl nebija pabeigta, un pāris pirmos mēnešus Bonaparts pavadīja kādas britu ģimenes mājā ārpus Džeimstaunas. Decembrī viņš ievācās Longvudā, kur dzīvoja līdz pat savai nāvei, 1821. gada 5. maijā. Apkārtne te bija kalnaina, un labāku vietu, kur nomitināt 19. gadsimta noziedznieku numur 1, neatrast. Pat, ja kāds varētu dzīves izsēsties uz salas, tad viņam būtu grūti pārvarēt dabīgos šķēršļus. Stāvās kalnu nogāzes. Vēl te varēja apmeklēt senos laikos būvētu veikaliņu. Tur varēja iegādāties konservus, kas pēc manām domām te bija saglabājušies vēl no Napoleona laikiem. Nesteidzīgi ceļojot, nokļuvām līdz mājai, kur slavenais kara vadonis bija mitinājies līdz savas dzīves pēdējai dienai. Šī māja, kur Napoleons mitinājās gandrīz 6 gadus, kā arī ielai, kur viņa apglabāja kopš 1858. gada, pieder Francijas valdībai. Tagad Longvudas mājā ir iekārtots muzejs un franču konsulāts. Par Napoleona dzīves pēdējiem gadiem rakstiskas liecības saglabājuši viņa līdzgaitnieki trimdā. Uz salu Bonapartu pavadīja neliela svīta, kas palika kopā ar viņu līdz pat imperatora nāvei. Dzīves apstākļi Svētās Helēnas salā krasi atšķīrās no tā, ko Napoleons bija gaidījis, kad pēc sakāves kaujā pie Vaterlo bija nodevis savu likteni Angļu rokās. Tā vietā, lai izturētos pret bijušo imperatoru kā uzvarētu, bet godājam pretinieku, Angļi rīkojās kā cietuma uzraugi. Viens no galveniekiem ir aprakstījis Napoleona pieticīgo uzturu trimdā šādi. Viņa ēdienreizes veido dažādi nožēlojami ēdieni, ko pasniedz no atstatuma, it kā viņš būtu noziedznieks cietumā. Viņam pilnīgi trūksta dzīvē nepieciešamais. Maize un vīns ne tikai nav tādi, pie kādiem viņš radis, bet pat tik slikti, ka mēs tiem pieskaramies ar riebumu. Ūdens, kafija, sviests, eļļa un citi produkti vai nu netiek piegādāti, vai ir tikko derīgi lietošanai. Līdz 1816. gadam, kad Britu tronis nozīmēja par salas gubernatoru seru Hansonu Lowu, Napoleona attiecības ar sagūstītajiem tomēr bija samērā labas. Jaunais gubernators, kā vēlāk tika atzīts, nebija piemērots šim postenim, un Napoleons pastāvīgi sūdzējās par viņu uzvedību. Gubernators esot spītīgi atteicies uzrunāt bijušo imperatoru ar vārdiem jūsu augstība, tā vietā saukdams Napoleonu vienkārši par ģenerāli Bonapartu. Saskaņā ar liecībām,
Napoleons smagi pārdzīvojis cieņas trūkumu attieksmē pret savu personu un uzskatījis, ka pieļaudami viņa pazemošanu, Eiropas monarhi tuvina paši savu iznīcību. Tomēr šie pārdzīvojumi un pastāvīgās veselības problēmas nekavēja Bonapartu trimdā nodoties darbam. Pēdējos dzīves gadus viņš pavadīja rakstot memoārus un turpinot kaldināt leģendas ap savu vārdu. Lai gan Napoleons savā testamentā bija paudis vēlēšanos tikt apglabāts Sēnas upes krastos, pēc nāves viņu guldīja vienkāršā kapā Svētās Helēnas salā, vietā, ko dēvē par Vītolu ieleju. Francijas imperatora kapakmenis ir bez uzraksta. Gubernators un Napoleona svīta nevarēja vienoties par iegravējumu tekstu, tādēļ beigās tika nolemts atstāt akmeni vispār bez uzraksta. 1840. gadā Napoleona mirstīgās atliekas tika pārvestas uz Franciju. Napoleona kapa vieta atradās skaistā ielejā un ir sakopta līdz pat šai dienai, kaut arī imperators jau sen atdus citā vietā. Kluss un mierīgs. Tā vien liekas, ka imperatoram pašam patiktos gulēt šeit, Svētās Helēnas salā, nevis trokšņainajā Francijā. Kad pirms 500 gadiem salā ieradās pirmie eiropieši, tā bija neapdzīvota, un vietās, kur tagad atklājas kaili akmeņi, zaļoja biezs stropu mežs un neparasti augi. Eiropieši sev līdzi atveda mājlopus, augļu kokus un dārzeņus. Svešie dzīvnieki un veģetācija, bet galvenokārt cilvēku darbība izraisīja dramatiskas pārmaiņas salu sainavā. Tomēr vēl joprojām Svētās Helēnas salas flora un fauna ir bagātas ar reti sastopamiem eksemplāriem. Šeit aug vismaz 40 neparastu sugu augi, kas nav atrodami nekur citur pasaulē. Salai ir labi saglabāta korāļu ekosistēma, un te mājo liels skaits tikai šim apvidum raksturīgu sugu zivju. Diemžēl izzudušas ir visas unikālās putnu sugas, atskaitot Svētās Helēnas tārtiņu, kas ir tuvs radinieks Āfrikas ganību tārtiņam un ir arī attēlots salas ģerbonī. Staigājot pa salu, satikām arī bruņurupučus. Tie nesteidzīgi klaiņoja apkārt gubernatora mājai. Līdzīgus eksemplārus bijām redzējuši Seišeļu salās, kur ir populāri pat uzturēt bruņurupuču fermas. Var jau būt arī, ka Svētās Helēnas salas gubernators nodarbojas ar bruņurupuču selekciju. Jā, ko gan citu var te darīt? Iedzīvotāja dzīve šeit nav no lustīgākajām. Viens otru pazīst. Kāda alus krogā es pat redzēju informatīvu lapiņu, kur bija pasludināts vietējās tiesas lēmums. Tam un tam salas iedzīvotājām tika aizliegts pārdot alu līdz brīdim, kamēr viņš neatdos sievas mātei naudu par veļas mašīnu, ko bija iegādājies kādu laiku iepriekš. Gatavojāmies doties uz mūsu nākamo pieturvietu. Pirms tam bija jāsagādā ūdens un pārtika, kas šeit maksā bargu naudu. Bet neko darīt. Ja vēlies dzīvot uz tik leģendāras salas, tad maksā tik, cik tas maksā. No Svētās Helēnas salas jahta Milda devās tālāk, uz debesbraukšanas salu. 709 jūdžu garo ceļu jahta veica 6 dienās. Nākamajā sērijā redzēsiet īpatnēji skaisto dabu debesbraukšanas salā,
un to, kā piedalāmies jūras bruņurupuču jaunās paudzes sagaidīšanā.